rīt, mani draugi, 13. datums, maijs, afigena. Izgulējos ļoti labi, tas man bija vajadzīgs. Es salādēju visus vidosikus, šoreiz bija internets ideāls, man viņi kā puļas lidoja iekšā. Visu sakārtoju jau trīs gabalus, kas bija uztaisīts, viss ielādēju. Un saproti, un forši numuriši cepuri no skats labs vai ne uz poršiņu, uz turieni. Tālākā dušiņa ideāla, vispār nekādu problēmu nav vannā, gan negāju vai ne, bet dušiņa visas tās klausulītes, foršas, ūdentiņš, cepuri nost. Vannā ar noteikti 100% laba vai ne, tolete tur pats pa sevim. Arī bārdiņa nodzinu, šitien viss ir skaisti un ideāli. Vienkārši no rīta vingrojot, zini tā. Tā, nu, pirmais jau tāds baigīgs nepatīkamais, ka tā lielā zāle, un tur nav ko redzēt, vienkārši ārā nav ko redzēt, vai nemaš, un tu atbrauci, zini, tādī pašā V8 ķelnē, tad tur ir 100 reizes labāk un daudz ko vairāk redzēt, un tad vienkārši viesnīcē ir 4 zvaigznes, vai ne, šorīt vingrojot, skatos, Es neesmu tāds končadīs, bet no 4 zvaigžņu viesnīcē zem gultas putekļiem ir jābūt izslaucītiem, piedod man. Otrs, kāpēc viņi nav izslaucīti vai ne? Apsties, visi vadi mētājās pa zemi. Vai tas, kas taisīja šito gultu, viņam nevajadzēja padomāt par šitiem sūda riteņiem, kuri staigā? Es nekad mūžā tā nebūtu uztaisījis. Bet apsties, pat riteņa skrūste uz jau bija divas ieskrūvēt iekšā, lai izskatās pēc īsta vai ne? Nu tā, tas saproti, bet pa lielam, nu, viss ir labi, viss ir saskrūvēts. Nu, viss nav ko tur kasīties, vai ne, bet tādas nianses un tos pašus vadus. Tu taču varēji, nu, paņemt gar maliņu, lai tev ar slotu žīk, viegli tev izbraukt cauri un nekas neķerās, saproti? Es varu derēt, tāda gulta, nu, 5 štukas viņa nemaksā, es domāju, 7, a ja vēl nedārgāk, saproti? Ot tāda kā ir, iepriekš, kad es biju Mercedesā, bija, kas viņas ražo visas te Vācijā tieši, kas viņas taisa bija šiltīti, vai ne? Pat interesi pēc ieiešu apstīšos, cik tāda gulta maksā. Nu, tādas niancītes, es uzskatu, nu labi, sūca visām skrūvēm, bet pa tiem adiem tas ir nopietni kasīgs, ka nevar cilvēks normāli izmazgāt ar slotu, apakšu izbraukt cauri. Bet visā visumā es gribēju, ot vienkārši cilvēks pirmoreiz, kad Mercedesiņā hopš ieņurkoju, nebija man tur gaisa, nebija tas, nebija loga vai ne. Es biju tādā kaifā lejā staigāju, tās mašīnītes skatījos, atbraucu uz otro reizi, kā ar sirpi pa olām. Un vēl kā izrādās brokastis nav, jo man brokastis jāpiemaksā 24 €. Bet es domāju, ka ne, jo es tikai tāpatās nekad neēdu. Bet za to pagājušais bija tāda meitene, kura vispār es viņai pa telefonu mēģināju. Šitā meitenīte atkal pati viņa visu Google Translate man latviski visu atbildēja pa stāvietiņām, pa brokastīm, pa visu. Nu vienkārši zelta cilvēks, vai ne? Vat arī tāds plusiņš atkal no šitās puses. Labi, čau, es pametu šo numuriņu. Džipi rulē. Tas gultas. Vajadzēja parādīt, lai zem gultas izmazgāt. Iešu vēl McLaren veikalā pagājušreiz nenopirku, varbūt šoreiz kaut ko var nopirkt, bet neko viņi nemaksā, 274 pakas, 300 pakas. Meitenes apmācā McLaren uztirgot. Nu tā, V8 viesnīca. Lamborghini apkalpošanas centrs. Redz, kur ir mans mīļākais piemineklis pasaulē. 200 metriem. Kā var tādu uztaisīt, es nesaprotu. Babuška čūš, ko mēs redzam, mašīnas augšā uzkarināts. Iebraucu zem zīmes, ļoti laba vietiņa, smuka mašīnīte. Es nezinu, kur citur atlikt. Es nezinu, vai jums arī liekas tas piemineklis šedevrs, vai man tikai liekas. Nu, tas kaut kas tāds, tā, uztaisīt.
meitenes fotografējās uz to fonu. Viņām vajadzētu uz pieminekļa fonu. Nu, labi. Klausies, o toreiz, kad biju pagājušreiz, es nožēloju, ka es nepaņēmu te kafiju, nepasēdēju šitā fona, neizdzeru kafijas nazīti. Bet jūtu, ka šodien kafejnīca ciet, es tāpat es to neizdarīšu. Bet tieši izteigāšu muzeju, varbūt jau būs vaļā. Klausies, Porsche muzejs, tas nav man domāts. Normāli. Es kaut kur skatījos, man likās, ka pirmdienā viņš ir vaļā. Ot tev lūdzu. Bet nekāda problēma. Viņa arī man no ārpuses. Būs iemestas vēlreiz atbraukt. Nekur nav problēma. Viņas pieminekli savu redzēju. Nu kā tā? Ā! Pasēdēju, pačiloju Porsche muzejā. Pie Porsche muzeja braukšu, atradu kaut kādu gāzes uzpildu staciju. Braukšu uztankot mašīnīti. Bet ir Porsche jau tāda auriņa šeit, nekāda vaina. Porsche darbinieki visi Porsche jaciņās staigā, zini, tādi. Nu, tāda ikdiena, zini, tu strādā ar to Porsche laikam un veido un būvē, un tu pats esi tādī pašā Porsche iekšā, liekas, ka patiešām labākas mašīnas nav. Bet, nu, ir jau arī bomba, bet katram, protams, mums ir sava bomba, vai ne? Es toreiz arī pabraucu to Porsche. Nu, jā, nu, nā, jautājumu nav, vai ne? Bet, nu, liela visu tā Porsche padarīšana. Ej, nost. Viņiem ko plus mīnus pusdienas, liekas, tagad ir. Jā, 12, gan jau, ka viņi kādos 8 rukā. Un tiešā 12 pusdienas, liekas. Vācija ar tādi pagalmi piekrāmēti ar visu kaut ko šo to. Nu, nav neviens man policiju izsaucis. Vācieši jau tādi, o, manā teritorijā, gandrīz jau ietiesāt gatavi. Man ir 520 km nobraukt, un es vēl joprojām braucu uz gāzi, kur es ievadīju kaut ko 8,6 km. Tā jau. Nu, tā, Porsche rūpnīca, Porsche muzejiņš. Atgriezīšos noteikti vēl vienu reizi. Man jāiedzer ir tomēr tur tā kafīņa un jāapstāstas muzejs. Pilsētas centrā tā gāze būs lētāka nekā mūsu bāni. Es iebraucu caur doliktavām, caur smago. Tieši tā tikai otrādāk. Nu, vismaz 1,05. It kā nekas sarežģīs normāliem cilvēkiem. Gan jau viss izdosies. Vācietis teica šaize. Man arī jāsaka šaize. Man nesanāk. Karte nepieņem un cauri. Pasaki, lūdzu, man šodien kaut kāda veiksmes teorija, blin, kā pistole. Un ko es viņiem ieskaidrošu, ka tur šaize, blin, nu, man nav lielo plaķiņu, lai es to izvilktu laukā. Iepriekšējais izskrūvējis ar visu daheru daizbraucis. Te jau pēc tā galas spriežot neviens vien ir provējis viņu dabūt ārā. Gāze 1,26, bet benzīns zem 2 eiro tā patās nav. Dīzels 1,89. Viss izdevās, otrā pusē bija šitais, bet 50 litri man tikai iegāja iekšā. Kā var būt, tik maz nesaprotu. Uzēdīšu brokastīs kaut kādas bišķiņa. Šitā gaļačuta, viņa tāda kaut kāda ar ķiplociņu, ar to. Vakar, ka biju pāēdz, tā smarža likās tāda neforša, bet šodien, ka badā liekās ļoti forša. Pastāstiet savas domas, kā jūs domājat, tas ir, tā ir ceļošana vai bomžošana vai kā. Es nezinu, kad braucām ar sieviņu un bērniem visu ekskursijā kopā, arī pa ceļam sieviņu vienmēr maizītes pasmērēja, kaut kādu olas gan laikam nevārījām, bet kaut kādas maizītes uzsmērējām un tam līdzīgi. Un atceros, galvenais bija vienreiz dienā kaut kur normāli kādā kafejnīcā pāest, tā arī kaut ko, es nezinu, man tīri vai... Patīk, nekāda vainiņa nav. Tīri garšīgs, biespieniņš, viss garšīgs. Pasakiet, lūdzu, pēc jūsu domām, kas ir atpūta? Es kāpēc man galvā uzreiz jahta, maukas un kokaīts. Bet, nu, negribētu es tādā kuģī ieņurkot. Ja nu vienīgi varbūt pa kapteini pastūrēt, vai ne? Man jau laikam tas ir garām, vai ne? Nu, kaut kā tam līdzīgi. Bet pirmais, kas man tāds prātā, tāds action. Atceru uz vienas tāda
kuģu pasākuma biju atgriezies. Peldenis, man liekas, kilograms smiltis iekšā, kaut kādi sāni zili, kas, kur es biju ar kaut kāda riņķa braucis aizmugurē, pa meitenēm tur, nu, pa doma nebija, saproti, nu, es nezinu, nu, saproti, nu, viss jau ir. Itālijā pasēdēt, zini, paklausīties, ot, tā kā Venecijā tur tā mūzička spēlē, un tas ir tāds vakara kaifiņš, zini, ar vīna glāzīti tā iebaldēt to visu atmosfēru sajust. Ne, daudz kas ir patīkams. Es vienkārši ēdu un filozofēju, un kas ir īstā atpūta, zini, kāds ir īstais atvaļinājums. Nu, līdz Pirtiņai 177 kilometri palikuši. Nē, forši pār iekodu. Tikai jābrauc. Nu super, tāds skatiņš arī jau tie kalni tādi un viss. Man šodien nav kurš teikties, es aizbraukšu. Tieši pirms četriem būšu Pirtiņā, kādas trīs stundiņas ietusēšu, papēršos un papeldēšos un afigeni turpat arī palikšu pa nakti. Un tad jau rītā uz muzeju vienu skaists. Un kā es tunelīts vēl ar logiem tāds neredzēs, kā citur klausies. Es tagad braucu un domāju. Pirtiņa šitā, trešo reizi es viņā, tātad, nu jā, tagad tā arī sanāk. Otrā izējā. Pirmajā reizē man bija tikai Vācija, vai ne? Otrajā bija Vācija un Austrija, un trešajā reizītē tagad tās vēl Holandi paķēru klāt, vai ne? Bet, nu, tāda vieta, kur atgriežos, trešo reizi pēc kārtas, tā ir tikai Pirtiņa, bet tā, tas ir to vērts. Tās vien gribās aizbraukt uz Vāciju, vai ne? Tas ir kaut kas. Sasniedzis galamērķi. Uhu! Mēs esam Pirtiņā ieradušies, cik forši. Ejam relaksu ķert. Visi forši. Žāl, ka iekšā nevar pafilmēt. Uzreiz būs. Zini, es paņēmu burrito tādu ar bezalkoholisku alu. 12 eiriķi. Ir pāēst, es savātiņu. Te viss nu, labākā vieta, kas ir būt. Pabraukšu uz Nacionālā automuzeja pusi. Nu, tā jaukā Pirtiņa. Noteikti, kad nākošgad tiksimies atkal. Salasīju te tādu pilsētu Gesen netālu no mūsu muzeja. Un ieliku tur kaut kāds kempings plus mīnus 24 km pabraukšu turien. Varbūt tur kāda laba naktsmīga kaut kas tāds. Paties pa labi. Tāds baigais ciematiņš. Pagriezieties pa labi. Visi ar suņiem tikai staigā. Jumā jau tāds smukas tādas mājiņas, ne? Naktsies kādas mājas foršas. Pagriezieties pa kreisi. Pēc tam pagriezieties pa labi. Riktīgi skaisti. Interesanti, viss ir interesanti, tik veikala nav. Kā tā var būt? Apskaties, kāda pilsēta ir smuka. Pagriezieties pa kreisi. Baznīca priekšā, iešu uz baznīcu. Te arī visādi putni uzzīmēti vēro. Kaut kas tāds plus mīnus kempingam līdzīgs. Te kaut kādi šlagbūmi un atkal ciet vārti, redzi. Vienīgais, kas interesē, vai tanī kempingā ir upe vai nav. Jebkurā gadījumā nakšņot te ir daudz, kur aiziešu pastīšos, tur tāda taciņa iet smuka. Redzi, kur atkal var iet tos putnus laikam skatīties. Ejam skatīšos trakses uz putniem. Klausies, man šitais ir tilts tāds konkrēts, vai ne? Tie, kur laikam kempingā tur ir laipa, nav šitā īstā peldēšanas upe, gan jau tur ir kaut kāda
vācu gauja lūsti strauji, bet beigās straume mauc pa upi. Uz kurieni tas dzelzceļš ir gājis? Galīgi nav ideju. Izbeidzās uz tilta, vienīgais uz tilta palicis dzelzceļš. Bet te tošne kaut kādi reku putni ārdās. Redzi, tādi lieli, ne baloži kaut kas. Vajadzētu. Tā kā bāc kaut kādi akmeņi baigie. Nu, nē, bet tāda dirsa kaut kāda pilnīgi. Apzīst kaut kādi dzelzgabali. Danu. Tur vēl kempings aiz tādiem dzelzvārdiem. Danā viņš ir vajadzīgs. Te ir kaut kāds futbola laukums tāds. Interesants. Kafēnīca laikam. Kundzīte smēķē. Ā, tur arī laikam kaut kāds atpūtas stūrīts ir. Apsties, kas tas pa automobīli. Mazdiņa tā varētu būt, jo? Nu, šodien točnē es negulēšu. Nu, kaut vai varētu arī, nu, kāda stepība, kur gulēt, vai ne? Oi, manu kempingam vārtu sataisīja. Jo, majo, iedomājies, kempingam vārti vaļā. Nevajag man to jūsu kempingu piedodiet. Mans kempings ir otrā pusē, ot šeit. Lūdzu, piedodiet, šlagbombs ir vaļā, braucu iekšā. Bet tikai pa kreisi. Un pilnīgi nekādu problēmiņu nav. Te patās es arī noparkošos, uzklāšu gultiņu, uzsildīšu savu zupiņas pārpalikumu. Var teikt, ka šitais man dāča ir. Atslēdziņu nepaņēmu līdzi, jā, man jau. Man čaumaks rekur kazlēns būs. Skaties, wow, cik viņu daudz. Jau. Jūs ko, mani čomaki? Jūs te esat vieni paši? Es varu ar jums kopā? Es jums atzīšu bišķiņ maizīti, davai. Nu, kaut kā tā. Šitien es varu no rīta nomazgāties. Iešu saviem kazļaķinkām, iedošu maizīti bišķiņ. Nu, te ir. Mazais tik brīnās. Ai. Ej, kur tev ir mazais tieši, opā, lielā tev atņēma, neatņēma, nē, viss kārtībā. Opa, nā, opā, tev gandrīz pa kaklu, nu melnākā zlešķiņa. Opā, edzēja tev tieši trāpīja pie deguntiņa. Nu, vēl šeit jums. Vakarā jau turšanā viņi nebrauks, vācieši tādi agrieri. Guten Morgeni. Nu, šeit es pat neredzu manu mašīnu neviens. Gaiss točna labs, gaiss tāds afigernējs, tāds ļoti, ļoti labs. Šitās atslēgas gan nav kādu laiku virinātas. Vai arī nav viņas simtgadīgi iepūšas. Bet iedomājies, kādi vārti ar tādiem zāģiem, nedod divs pārkāpsi. O, baļin, viss tā kā vajadzīgs. Viss tā kā no SS laikiem. Opā! Vēl 20 štukas jānoiet. Saklāšu gultu un iešu apsteigā pa saviem kazas takām. Izdomāju, ka uzsildīšu galdu neklāšu pie svešiem vārtiem, bet katliņā godīgi kazdastais pabaroju sevi. Zupiņu uzsildīšu, apēdīšu, lai ir cauri ar viņu. O, ir pa lielam krējums man izaists. Viss, vieni labumi tikai. Ir pat ļoti super. Zupiņu pāida. Traukus nomazgāju pa vienkāršo tāpatās. Mani kazlēni taču viņi zālēd, viņi no zāles ir paēduši. Akalnāk nav man vairs maizes divas čēlītes, man brokastīm. Sorry, Džeki. Uzkāpu te kaut kādā virsotnē. Domāju, varbūt te kaut kāds zelta vieta ir. Bet nav te ar zelta vietas. Aiziešu atpakaļ, ja būs 10 štukas. Smuks skats no augšas tā uz pilsētiņu. Redz, ko var teikt, pie kempinga vārtiem man
10 štukas. Tāda tumsa ārā iekāp mašīnā un kā dienā, va tas tā čotka jāizteis tikai ciet, lai kazas uzmanību neskatās. Jā, nu kaut kā tā, es pamontēšu vidu dosiku, šo to vakara tēju, ieliekat īšķīti, ja patika, bet es domāju, ka divas sērijas vienā taisīšu, jo šodien tur pilnīgi nekā nebija ar tām pirtīm, nekas tāds interesants. Labi, čau! Labrīt, mani kaimiņi, vai jūs esat jau arī modušies? Jā, maizīti man beidzās, brokastīm palikusi. Jauku jums dienu, kazlēni mani mīļie. Kafiju iedzēru, vidosiku līdz pusei uztaisīju. Es jau jāuztaisa kaut kāda rīta vingrojumi, dušiņa un dzīvē. Kazlēni visi tur saulītie aizgājuši. Bet forši tāds, saproti, man liekas, Kazlēni mans vecumdienu aicinājums būs tas servis aiz pa kūti jāpārvērš uz vecumdienu. Forši tādi Kazlēniņi klausies 10 no rīta. Saproti, o šito rītu, ja vajadzētu atzīmlikt, es pat liktu desmitnieku. Nu, viss man te patīk. Gribi aizēj saulītē, tur višiņi pavingro saulītē, ēniņā. Dušiņā nomazgājies, pasargāju kazlēnus no ļaunā vilka. Nu, viss tā pilnīgi saproti. Nu, protams, jūs teiksiet, vieta nekāda, bet viss kārtībā. Protams, upīti, izpeldēties, tā ir cita ģela. Bet, ja nav, nu, tāpat ir ideāli. Ot, es nezinu, kaut kāds tāds labs noskaņojums. Līdz pusē vidosiku uztaisīju vai ne. Rokasts vēl negribas pabraukšu tālāk uz auto muzeju. Es te jau redzēšu, vai pēc muzeja vai pirms muzeja kaut kur paēdīšu. Nu, dodamies ceļā, ideāli, viss ir sakārtots, viss ir tīrs, izpurināts, viss pa smuko durvis ciet. O, 11. mēs esam muzejā, tieši tā kā vajadzīgs. Brauksim pa labi, protams, nav jautājums. Tāda smuka pilsēta no kalna augšas pagriežās. Mums vēl palicis 31 km līdz auto izstādī. Tik jau nu liekās forša muzička spēlē, zini, tāda rindiņa pa kalniem līkumiem braukā, zini, tāds baigi čilīgs rīts, tāds viss tāds. 10 no 10 baigi patīk. Kā jums liekas, tas būtu kaut kas nicies, nu tas ir brokastis, nu tas ir smarža, forša, viss. Zini, ko es teikšu, ka vācu laukos kārtīga vācu omlete, viss kā vajadzīgi, zini, tāds ar žirok, viss kā vajag, un tādi lauki man apkārt. Tas var būt labāks. Dušā ūdens beidzās, vēl mašīnas līdzi stāv, tāpēc arī plūs pie visa. Bet nekas tāpat nomazgā. Vieta nekāda, bet paldies. Ļoti labi pabrukastoju. Braucam tālāk. Čeks ar šito auto teica, ka man ir ļoti smuka mašīnīte, ja domājies. Es tur bišķiņ tos sānus noslaucīju, kur man nolija, izskrēja, saka, visu automašīnu nevar mazgāt ar to bišķiņ, loģiski, ka nevar. Nemazgāju arī, bet bišķiņ purvīgi. Atkal tāda interesanta pilsētiņa. Oj, cits skats uz dzīvi, kas tiklis tīrs ir, vai ne?
Es esmu sasniedzis gala mērķi. Kas viņš ir atkal cietās, mans auto muzejs. Pasaki, lūdzu. Ir tāda muzeju nakts. Ir tāda muzeja ciet. Pirmdienā Porsche ciet. Otradienā šitais ciet. Ne jau man muzeja galvenais. Būs man iemestas atbraukt vēlreiz uz šeit. Nav slikta zeme, interesanta. Interesantas tāds viss interesants. Nekāda bēda. Es taču negaidīšu līdz rītdienai, kamēr viņš atverās. Ne, tāds interesants muzejs. Nevaru es iedomāties, ka trešdienā var būt ciet. Nu, protams, ka vajag vienmēr apskatīties, bet nu, nav nekāda problēma viņa. Es vismaz no ārpuses redzēju. Nekāda bēda nav. Kur viņš man ved pa tādiem kalniem augšā lejā no muzeja? Tas ir vārds. Man saitiņas! Viena maize man vēl ir priekš jums. Es tieši pārdzīvoju, ka man ļoti maz laika priekš Holandes būs. Tagad pietiks. Tieši viss ir kā vajadzīgs. Tāds foršs miestiņš nekādā. Ļoti tāds pasmuko. Šausmīgs tāds pacēlums gaisā, kalnā. Līkumiem temperatūriņa man pāri pusītē ir. Bet laikam jau tas ir normāli. Tāda kalna virsotne uzreiz apsties, kas tur painavu pavēršās. Ej, nost! Nē, ne skaisti jau, protams, tāds nepajūt. Katrā pilsētījā ir tāda kulinārija, kur visi sēž ārā, ēd kādu smalku maizīti, vai ne? Un tagad, kā es sagribēju tādu apēst, tā vairāk neredzu nekur. Pieraudzīju luksofors, reku sarkans deg, labi, ka neiespēros. Neuspēju nofilmēt, man pretī man šiet Opels Mantā izbrauca. Tas tipā priekšā kā Opels rekords, bet divdurļu un tāds ar slīpu aizmuguri. Galvenā krāniņš un leikana vienkārši ideāls. Vai tikai iekšā. Ir pilns jau sāk tecēt ārā. Ziniet, kā ir, ja man Vācijā visi muzeji bija kārtīgi izplānoti, gan Porsche, gan tas auto muzejs, tad Nīderlandē man nekas nav izplānots. Bet, nu, cik es saprotu, es esmu te kaut kur, un man jebkurā gadījumā ir tagad tās, es braucu uz pašu augšu, kas ir Nīderlandē, un pēc tam te braucu Amsterdama, Rotterdama, un pēc tam te pat Leņjā, uz Ķelni, jo Ķelnē man tur ir atkal pasākums un kaut kā tam līdzīgi. Es domāju, es braucu tikai izlūkoties, man nav tādi baigie objekti, lai būtu. Būs atkal ciet. Nu, nekas. Rekur ir darba laiki manam uzsaklasīts kār kolekcijai. Pirmdiena vaļā, otradiena vaļā, sestdiena, visas dienas ir vaļās. Slēgts ir svētdien. Kā pēc visiem rādītājiem tur gan man jātrāpa. Nu tad aiziet no sākuma sapratu, ka braucu pašā augšā uz amerikāņu kolekcijas muzeju un tad lēnu garu lejā uz Rotterdamu un tam līdzīgi. Tās pa Karlasonu man uzreiz priekšā tāds savādāks bišiņ uz dzelz statīviem ieiešu Aldi veikalā. Tas noteikti nav labākais veikals, bet tā ir tā normālā ciparā. Nu, šitā 31 eiriks. Nu, visu savādēju, tā kā vajag viskiņu apakšā, tikai laikam šodien zupiņu jāuzvar. Startējam! Nu, šitais Aldi veikals nebija nekas slikts. Ja domāju, kāpēc mani vāze pilsētā iedzina, vai uz bāņa ir baigāša topka vai kaut kas tam līdzīgs. -33 grādi termometrs rāda, blin. Temperatūra mašīnai ir tāda. Neko negribu teikt, bet nu, braucam. Iemetu es vienkārši LPG vāzītē un burtiski
4 km, bet arī cipars 104, daudz saldāks nekā citur Vācijā. Te kapučino vismaz 2,70 jāiedver, saldējumu viņu ar paņēmu. Vienkārši lētā degviela, lētais viss pa brīvu. Nu, nav man tāda ādrgaita šoseja, te knapi velkam kājas. Vēl 24 minūtītes. So long ago, my love, when do we go on? Evakuators mauc ar taurēm, bet iesprūda nepā. Tevai sarts ar benzīnu tanku pamēģināšu, interesi spēc. Protams, ka nestrādā, te tik daudz gudrīšu. Tagad varam mierīgi saudoties nakšņot kopā ar fūrītēm. Noteikti tas nestrādā, viņi visi brauc tur lēnu garu, bet brauc. Mēs stāvam. Interesanti, pa cik mašīnām es ieberzos vai vinnēju. Problēmleiden, strukturelle Probleme, Transformationsthemen, Energiepreise. Stundu nostāvējuši, tā reku zīme, štau. Nu jau rāda 7 minūtes. Vairāk nespiedīšu, nevajag, lai iebraukājās. Šitā vēl Vāciju nebiju baudījis. Visu dienu propkā sēdi. Nu, es nezinu, visu dienu. Cik 6 jau vakars? Ārprāts. Nu jā, kaut kas iezvanījis, bija tā normāli. Minstere 23 km. Kādreiz Minstere skaitījās latviešu pilsēta. Es pats kādreiz biju pēc Sīras pakaļ, tad tur baigi daudz bija latvieši. Tagad nezinu nevienu, vai kā dzīvo, vai no latviešiem uzrakstāt, ja kāds vēl varbūt mani skatās, lai zinu, ka Minstere ir sveiciens Minsteres latviešu. Smaga diena, man liekas, vienkārši smaga diena. Oj, šitā vairs nav atpūta, tas ir žopka. Uztaisīju sev sviestmaisu vienu, negribas pagaidām nekur nav laika, vienkārši gribas aizbraukt līdz galapunktam, savādāk man nakts ar tām visām korķiem iestāsies. Fūrīti. Nē, tomēr negribētu laikam uz fūres strādāt pēc šodienas, kad tu tā padzīvo. Kaut vai uzliec kaut ko, lai tur iet jotubīti vai kundi stāvi tajās propās, bet nu traki. Kaut kāds Citroens tas varēja būt. Nu, vot, Nīderlanda tagad ir jāuztais man viena bilde pie šitā zīves. Zini, man liekas, viss ļoti interesanti. Pat Kazlēne vai Aitas tur bija kaut kādas raibas. Kur šeit ir mana interesantā vietiņa kaut kur. Jā, pabrauc vēl uz priekšu. Es domāju, ka te arī varētu iedžumīt, nu, ūdens taču ir. Te ir tāds kā galapunkts. Visi staigārs sunīšiem. Tāds baigi foršais pastaigu laukums. Nevar te peldēt, es netikšu iekšu apstīst, kāds krasts ir. Visur tāds ir pilnīgi. Nē, vietiņa nakšņošanai ļoti ideāla. Neticu, ka visapkārt ūdens un nav kur izpeldēties. Peldēt ar tādām burām. Šitie noteikti nav holandieši, tie ir vācieši. Viņi, oj, otrādāk viņiem pofīgi visi. Vācietis gan jau būtu kaut ko gudru teicis uzreiz. Bet tas ir tas, ko es šodien gribēju. Īstenībā pa šiem laikam labāk kāpti tā gumija netraucē, tad vienkārši nav problēmas. Afigeni, kaips. Ideāli, es visu dienu vēl sapņoju pa vienu ēdienu. Aizbraukšu, vēl uztaisīšu to. Oj, cik forši un jauki šeit. Tādas daudz mājiņas, interesantas rindā. Otrā pusē jahtiņa. Kungi sēž uz skuterīšu. Un apspriešu gan jau, ka te arī kaut kādas zīvis ir pareizās. Redz, kur ir normāli arī pludmale, kur var mierīgi nākt un peldēties. Tas tilts īstenībā apsties, kāds viņam atsvars. Viņš ļoti viegli ceļās, tikai skapī jātiek iekšā. Pedro. Gan jau citreiz tie ir pilns, jo apsties tāda stāvvietiņa, bet tagad es viens laikam būšu. Vai vēl kaut ko redzēt? Tāda tumsa iestaisa. Makarošķi mani vārās, viss kā vajadzīgs. Sarkanā lukturu iela.
nezinu, kā sagribējās pa ceļam piena zupu, pat nemāku izstāstīt. Labais, super, tik, tas bija tieši, ko man bija ārsts izrakstījis. Cita ģele, man vēl jānosteigā diezgan ir, es eju pasteigā. Tāda izbruģēta taciņa ir uztaisīta, man viegli atcerēties, kur bruģis beidzās, man pa kreisi, lai es nepazaudēju mašīnu. Mans pacemeļamais tiltiņš atkal, pāriešu pāri un varu iet atpakaļ. Būs. Iesteicu gaismu, gandrīz apžilbu no āras. Tā. Mūsu soļu mērīšanas aparāts ir izbeidzies, man nav lādējamais līdz, bet ir jau vairāk kā 10 štukas, vienkārši ne rīt, ne parīt, neko, vajadzēs soļu skaitīt galvā, neko izdarīt, aizmirs lādējamo paņemt, baigi zini, bet vienkārši tie soļi ir vajadzīgi obligāti, savādāk saproti, to pašu zupiņu apēdu vai ne, aizietu gulēt, tā tu iztaigā to vakaru un tu visu izanalizē galvā, zini, tā, ej, kaut kur tikai tie putni pa gaisu, tādu fu, zini, tāds, pat tā bailīgi paliek brīžiem un atcerējos uzreiz bērnībā. Kā bērnībā es vispār skrīveros tur gar lauka malu, gar mežu, no vienas mājas pa tumsu gāju līdz otrai mājai, vienreiz man gailis kājās uzmetās, saproti, un vat, tu visu šitāds tev nāk galvā atmiņā, saproti, tas ir tik forši, ka tu šitā viens atbrauc un kaut kā padzīvo ar sevim, sūc ar tām izstādēm, ka viņas ir ciet, sūc ar to visu, saproti, bet vat šitā te, ko tu izjūti, vat šitā pastaigājoties vakarā, bišiņ pāanalizējot dienu, es baigi šodien sacepos, jo tāpēc, ka uz tā bāņa man arī es bišiņ sabijos, noteikti nebūtu nekas, bet man tas temperatūras devējs sāka tāds augsts palikt, uz paaugšu es pečku ieslēdzu, un laikam vēl smadzenes pārkarsa un viss zini, lai labi, nu, bet vakarā atbraucu izpildējos, šitā izteigājos, un saprot, uzreiz es jūtu, ka vat, Nīderlande laikam tā ir mana zeme, un rītdien jau būs tā mana mīļā amerikāņu izstāde, un viss būs forši, un mīļa, mīlu jūs, Ilika Tīkšķīti, labi, čau!